Labvakar, mazais un lielais pasaku draugs! Jau to daļu skanēs kārtējā vakara pasaka, bet pirms tam es atgādināšu, ka ar divām programmas Latvijas skolas soma nodarbībām par pasakām un par Vilu Plūdonu es dodos uz skolām visā Latvijā. Un es arī braucu uz bērnu dārziem, bibliotēkām un kultūras namiem ar dažādām bērnu programmām. Un ne tikai, ir arī pieaugušo programmas. Pasakas.org un zapackis.com. Tur visa informācija. Un tagad Imants Ziedonis, Baltā pasaka. Vakar uzkrita pirmais sniegs. Nu viss ir balts, tik balts, ka nekā nevar atšķirt. Baltā vistiņa izdēja baltu olu un pazaudēja to sniegā. Baltais gailis dziedāja baltu dziesmu, tā ieskrēja pažobelē, piesala tur un palika karājoties kā balta lāsteka. Baltajai vāverei piedzima balti vāverēni. Ieliec baltajos koku zaros un vāvere nevar vairs tos atrast. Visi koki balti. Eju pa mežu, nevar saprast, kur koks, kur baltā diena. Dūmi no skursteņiem kāpj balti un tinte spudelē, tinte kļuvusi balta. Ēdam tikai baltu maizi un dzeram baltu kafiju. Šorīt tīrīju zābakus. Zābaks mērs arī balts. Gauja balta. Iemetu spiningu, izvilku baltu līdaku. Uzšķērdu līdaku vēderātai balts pīlēns. Norījusi rīļa. Iespraudu pīlēnam astēši to zīmīti. Palaidu, lai lido. Ja saņemsiet, pabarojiet, apgrieziet spārniņiem galus, lai neaizlaižas un katru vakaru sildiet šim vēderu ar baltu termoforu. Kad izdēj zelta oliņu, tad atrakstiet man. Mana adrese – baltais kurmis Jūrmalā. Postskriptum. Varat to visu arī uzzīmēt, tikai ar baltu krāsu, bez nevienas melnas svītriņas. Nu, mēģiniet uzzīmēt, un lai šonakt labs miedziņš ar labu nakti!